Nu, ko es daru, Roba, mani mazie neķītreļi? Ko tad esat ieradušies uz šito video? Gribējāt kaut ko redzēt, ja? Dāmas un kungi, zēni un meitenes. Nu, vispārībā labāk jau dāmām un kungiem šito labāk skatīties, ja? Jo šodien Uldons garšos jaunās garšas, nu, cik nu jaunās, viena ir točni jaunā, bet otrā ir tā, jau bija kaut kādu laiku jau veikalā, un tie ir Charles Chipponi ar dick un pussy garšu. Jā, jūs neparklausījāties. Ēdīsim čipsus, šodien būs garšas tests. Ēdīsim čipsus ar vāveres garšu un čipsus ar, nu, jūs saprotat, metamā garšu, jā. Ar manim ar Elzbet ir aiz kadra. Var... Elzbet arī, nu, viņai arī gribas pagaršot, kā ta garšo, vai ne? Mēs skatījāmies tur TikTokā, bija Besta Boom, man liekas, tad bija uztais. Jā, tā kā deva čipsus arī pagaršot. Jā, uz cilvēka, nu, cilvēkiem uz ielas deva čipsus pagaršot, un tur galvenais viens džeks tāds, o, kaut kur... Pazīstam garši. Jā, pazīstam garši, kā viņš teica, jā. Pazīstam garšu. Jā. Ar dzimumu locekļa garšu. Ko? Čalim iedod šitos tenēt dik, viņš tāds, kaut kur pazīstam garša. Nu ko, dāmas un kungi, jā, šitos es pats vienkārši nopirku. Man neviens neko nav atsūtījis, jā, šitas ir vienkārši, es pats iegāju internetu veikalā, pasūtīju sev divus šitos ten. Nu gribējās arī pie reizes videoklipu uztaisīt un paskatīt. Nu gribējās saprast, vai tad tiešām, nu, bļāviens, jo tur cilvēki teica, ka pēc dillītēm kaut kādām tur garšo, jā. Nu es gribu pārbaudīt, vai tiešām, man, nu it kā jau, nu būtu jābūt, nu... Jā. Viens čips maksā desmit eiro. Viena paciņa 10 eiro. Es paši to 20 samaksāju. Plus shippings bija kaut kā 23 vai 24 eiro, jā. Nu tā kaut kā. Nu ar ko sāksim, Saula? Ar ko tu gribi sākt? Ar pussy vai dick? Es tagad kas tu jautājumu. Ar ko tu gribi sākt? Nu, laikam ar sievieti. Ar sievieti, jā? Ja? Un desertiņā dick, jā? Ja? Es to aziešu. Labi, davai, vērsim vaļā. Pirmā garša čāz ar pussy. Vai tikai tavs virginities ir jāatklāšu? Virginities? Šitā ir tā, tipā... Jā, zaudē tad nevainību. Tā kā zaudē nevainību, šis jāatver, jā? Ja? Nu, pagā, kā tā? Nu? Nu? Ejo! Ķēries! Ejo! Nenāk ārā, jokēdī. Man patīk tas, kad ir kastīte, vai ne? Nav vienkārši čipsa paciņa, bet, nu, iepakojums arī. Nu, labi padomāts, kaini, ja? Oooo! Kas mums te ir? Kaut kāda kartiņa? Do you know? Re, kur šitāda ten? Pasies, kas tu rakstīts ir? According to General Social Survey data, millennials are having 3 times less sex than their parents. Tipā millennial, es nezinu, kā to latvijas pateikt, millennial, tas ir tā kā jaunākai paudzē, 3 reizes mazāk seksa nekā viņu vecākiem. No apriekšām viņu to rakst. Kā tur, es nezinu. No, okei, no priekš šī jā. Fan fact, jā? Okei. O, nu tad pasies. Vēl tādā sarkanā šitajā papīrā iekšā, jā? Un te mums ir arī paši čiponi ar pussy garšu. Ulalā! Nu, bļāviens, vai... Kalorijas, cik es nezinu, bet 18 plus limited edition. 518 kalorijas, jokai. Šitādā paciņā? Jā. Nāpēc paciņu 500 kalorijas, jā? Jā. Sanāk tā, ka man tagad vajag atlaist vaļā, jā? Un uzreiz vajadzētu tā kā pussy savost, jā? Kaut kur pa... Nu, davai, nu, davai. Nu, kā? Nu, kaut kas ir. Pasvaru šobļa. Nu, kā? Parasti čipši. Parasti čipši? Jā. Nesajot pussy? Nē. Nu, bišķiņ kaut kas ir. Nu, davai, Saulī, testē. Man liekas, ka parasti čips. Tev liekas, ka parasti čips nebūs. Nebūs nekas, jā? Man žinu, pēc parastiem čipšiem ar sāli. Nu, davai, testējam, draugi. Čičings, jā? Nu, davai, čičings. Čips. Davai. Nu, jā, sīpols ar krējumu. Jā, nu, nezinu, nu, tālu ļoti no pussy, ja?
Nu, jā, kaut kas skrējums, skrējums sīpols, jā? Pats to šķipš kaut kāds ielpuši. Nu, garšīgi. Nē, bet labi. Nav slikti. Jā. Bet tas... Kaut kur jūs te garšu? Blīn, nu es nezinu, nu tā, jā, ne, garšīgi, nav slikti, jā, bet nu, tikpat labi var točin tos paši kaut kādi krējumi sīpols, toči garšo tāpatās, gandrīz tāpatās, krējumi sīpolniči, jā, uz to pusi. Nu, bet tu jau var iztēloties, tad iztēli jau mums ir bagātīgi, tu var apēst un... Bet ir tā godīgi, jā, nu... No? Spārēm, jā, nav jau baigā garšu puti. No sezoņa tā padomā. Es tāpēc tomēr būtu tie čipši karšos pēc stundas. Jā, vai ne? Tā jau vajadzēja bišķiņ pēc zivtiņas, ne? Tāpēc skaidri, ka būtu zivs. Jā, viņi varēja zivju čipsus uztaisīt. Un tad būtu, un tad jā. Ja tiešām nopietni vietai lietai klāt, tur nav specifiskas garšas. Ir vai nu nekas, vai ir, jā. Nu jā. Vai nu ir clean, vai nu ir tāds ar... Vai nu ir dirty pussy, jā? Ok, labi, doj, ķeramies pie, nu, saldā ēdien tavējā, jā? Ā, tu modējā! Tas ir, jau ne? Nu, šis bija mans saldais ēdien, šis bija tavs. Nu, davai, varam vaļā. Jazz in your mouth. Jazz in your mouth. Ķipā, tavā... Mount? A kā pareizi saka? Mount? Mount? Mouth. Mouth? Jā. Jazz in your mouth. Lielais jazz tavā mutī. Lielais dick in your mouth. Kur? Tā doma? Davai, pārplēšam. Nu nevar jau atplēst. O! O! Vīrieša enerģija. Nu davai, varam vaļā. Opa! Evo! Evo! Alo! Ooo! Un te atkal ir kompliments no šepavāra. Rekur! O, Tarzāns ar pliku šito vafeli karājās, paskaties. Nu kā? Tarzāns. Un otrā pusē? Atkal fun fact. Fun fact? Back to the roots. 10% of all people's dreams are related to sex. No. 10% cilvēkiem domā sapņi ir... Par seksu. Domā par seksu. Nu, tā kā sapņi... Tikai 10%? Sapņiem par seksu. Ko? Man liekas daudz vairāk, bet nu labi. No, un te mums ir mūsu Tarzāns ar pliko. Ar pliko vafeli, pasies kā piesedzies, jā, šāda paciņa. Šeit jau vajadzētu uzreiz sajust, vajadzētu dik sajust, jā. Nu, davai, pamēģināsim, plēšam vaļā, un vai būs dik smarža? No. No. No, iedod, kas man rod. No, ir? A kāds zini, kā smarža? O. Kāds zini? No, tā kā, ja tu pliks skraidi pa pļavu, izvazā diku pa zāli, tā varbūt tāds ir, jā. Kaut kas pēc zaļu, pēc zāles kaut kāda. Kaut kāda tundra džungļi, ne? Kas tev? Kāds netīrs. Netīrs dirses? Jā. Nē, nopietni. Pret netīrs dirses? Jā. Kurējās tad? Manējās, jā? Pēc manas netīrās dirses. Ok, nu paldies tev. Nu, nezinu, nu, izskatās, nu, arī viņi tādi bišķiņ mazāki nekā šitie. Jā, šādi patīkamāks mani. Šitie bija tādi bišķiņ lielāki tādi formā, bet šitie tādi... Maziņi? Maziņi, jā. Nu, davai, ņem. Notestēsim. Notestēsim maziņo sprungulīti, jā. No. Nu, nav. Nu, davai, čičinks. Abā, nu, davai, dik. Aham. Jau, pēcgarš. Kanēls, jā! Man liekas, tik tu kā tā vecena arī vien teica, ka kaut ko kanēli sit. Jā, ir kanēli. Paprika kanēli. Kanēls, jā! Nē, zini, kas šis te curries? Curries? Curry. Tas kurīs, vai kā viņš to... Kurīs, karīs? Karīs, va? Ā, nav slikti, normāli. Šis ir ļoti stingrāk garš, tas stingrāk. Jā, šitie bišķiņ tādi spaisīgāki, jā. Šitie tādi maigāki. Šitie, jā, bet jā. Kanēls, karīs varbūt, jā. Karīs. Tādi zaļumiņi kaut kādi varbūt pavidam, jā. Nu, toči nav, dik. A kā tu zini, kā garšo? Tā, nu ko, ir laiks arī noslēgt šo videoklipu? Nu, davai neatbildēsim šajā. Es kaut ko nezinām. A tu pēc vajag sajas naktīs, ko? Nu, es tā ar draugiem ietusējām.
Kur tev garšoja labāk? Kur man garšoja labāk šitie? Pusī. Pusī labāks ir. Jo viņi ir maigāki un viņi garšo pēc krējuma stīkos. Šitie ir, nu nav slikti, bet... Tāda asāk. Bet jā. Man nevisai. Jā, patīkamāk ēst ir pusī nekā tik. Vispār taisnība. Jo, karoči, jā, bet šis videoklips, paldies, ka skatījāties, šis bija tāds, nu, teiksim, tā ātrais video, mēs vienkārši gribējām notestēt, padalīties ar emocijām. Ok, labi, Džeki, paldies, ka skatījāties video, kur iespiežam laika pogas. Nu, davai, mēs ejam, nu, jāpiebeidz, ne? Pie ko tu, pusi? Tu pusi, es dīk, ja? Nevar trāpīt mutē. Die, peace out, my friends. Woohoo! Woo! Ow!